Kas ir draudzība? Tik vienkārši jautājums, uz kuru atbilde katram ir sava. Kā jau jebkurās attiecībās, savas sāpes un prieki, augšas un lejas, gadiem ritot, sarežģīti atbildot šo jautājumu. Šodien viesojāmies skolā, lai uzzinātu, kas ir draudzība bērnācī. Varbūt sākumā iepazīsimies. Nu, mani sauc Herberts. Mani sauc Anna. Ārija. Ārija. Un kā jūs sauc? Marta. Katrīna. Tā. Marta un Katrīna, jā. Jā. Un cik tev ir gadi? 10. Un tev? 9. 10 un 9 gadi. Labi. Nu, un pastāsti, kā tev liekas, kas ir draudzība? Draudzība ir tā, ka tu kādu pazīsti, un tu zini, ka viņš tā kā tevi uzklausīs, ja vajadzēs, un būs ar tevi kopā. Mhm. Labi. Un kā tev liekas, kas ir Man draudzība? Man liekas, ka tas ir tad, kad tu vari uzticēties, un kad tu zini, kad tas cilvēks, tavs draugs vienmēr tev palīdzēs. Un kāpēc jūs draudzējaties? Jo mēs satikāmies 1. septembrī, un mēs esam draudzenes no tā, ka mums vienkārši tā kā salika pāri ar skolotāju, un mēs uzreiz sadraudzējamies. Vai jums kādreiz ir beigusies kāda draudzība, ka jūs vairs nedraudzējaties ar kādu cilvēku? Man šķiet, ka nē. Man nē. Un kurš ir jūsu labākais draugs? Jūs esat vienotrē labākās draudzenes? Jā. Jā. Un kāpēc jūs esat vienotrē labākās draudzenes? Es nezinu. Nu tā, vienkārši ir mēs vienotru saprotam un... Jums patīk laiku pavadīt kopā. Jā. Jā. Tomēr šis nevainīgais bērna skatījums laika gaitā bieži tiek sadragāts. Psiholoģa Gunta Millera dalīsies savos ieskatos, kāpēc cilvēkiem ir svarīgi draudzēties. Mazie bērni dažreiz dusmojās viens uz otru, kad tas otrs atļaujas pateikt, ka viņš negrib draudzēties. Nu jārunā. Jārunā draudzība pirmām kārtām ir brīvprātīga lieta. Tur nevar kādu piespiest draudzēties. Nu, lielāki bērni atnāk un dažreiz, jā, tad viņi ir gatavi dziļāk iedziļināties, ko tad es izdarīju tādu un ko tas otrs izdarīja tādu, ka mums vairs nav iespējams draudzēties. Jā, tu viņi ir spējīgi jau tā kā domāt un analizēt. Mazie bērni nepārāk. Pilnvērtīga draudzība, tas ir zelta vērts, tas ir tā kā treniņš. Kā vispār nodibināt tūs attiecības ar citiem cilvēkiem, ja? Kādam izdodas? Kādam izdodas ar trešo reizi, un viņš ir izgājis kaut kādu no eksāmenus nolicis. Ko darīt un ko nedarīt draudzībā. Varbūt arī tas ir zelta vērts, kamēr atrodīs to draugu. Sauc Anna, man ir 13 gadi. Vai tev ir kādreiz beigusies kādu draudzību? Jā. Un kāds bija iemesls? Vienkārši dzīvesvietu maiņas vai nav kontaktu beigušies. Mani sauc Emīlija un man ir 13 gadi. Arī skolas maiņa un arī citu cilvēku ietekmu. Hugo, 16. Mani sauc Tobias, man ir arī 16. Pārsvarā, jā, bet tas nav īsti ar strīdiem, tas ir vienkārši, ka, piemēram, iepriekšējie klases biedri, ka es viņus vairs nesatieku katru dienu, un beidzās draudzība vienkārši jau retāk tiekamies. Kā reiz teica kāds ļoti gudrs cilvēks, kuru vārdu es nezinu, tu esi tas, kam tu esi apkārt, vai kaut kā tā apmēram. Un tad es cenšos sev surroundot ar cilvēkiem, kuri tā kā... kuri man pašam patīk un kuri nav tādi negatīvi, bet kuri nes man kaut kādu prieku. Mani sauc Eiženija un man ir... Cik man ir gadi? Man ir 16 gadi. Protams, visas draudzības kādreiz beidzas. Nē, nu vienkārši cilvēki ir dažādās situācijās un dažādās vietās dzīvē un viņiem vajag reizēm pamestos cilvēks apkārt savu. Viens no... Nu, tā kā cilvēkiem, kas ir iesaistīti tai draudzībā, droši vien, ka izaug no šīm attiecībām. Laika gaitā cilvēki mainās, un tā
pieaugšana vai izaugšana nenotiek vienlaicīgi. Kāds var tā kā izaugt ātrāk, un tad viņam kļūst neinteresanti ar to cilvēku, ar ko bija interesanti, piemēram, pirms pusgada. Un tā kā labvēlība, interese vienam par otru, un kopējs intereses vispār tā kā ir draudzības, nu tā kā pamats. Vienkārši kļūst kaut kas cits interesanti nekā agrāk. Un mazākajiem bērniem, man šeit, ka tur tā izjukšanas iemesli ir tādi mazliet vienkāršāki. Tur viss ir ļoti vienkāršāk. Principā pirmā klasē, nu ja, ja tas otrs cilvēks ar mani spēlējās šodien pusstundi, un mums abiem bija jauki un pietiekam viegli komunikācija, tad viņš aiziet mājās un pasaka, man ir jauns draugs. Jo tu paliec vecāks, jo tev citādāk skaties uz... Nu, tā kā citādākas vērtības meklētajā otrā cilvēkā. Nu, draudzība pirmajā klasē un 12. Klasē būs kvalitatīva atšķirīga ar savu dziļumu, ar savu attiecību kvalitāti. Būs, tās ir ļoti dažādas lietas. Ja jūs paprasīties pirmās klases bērnam, viņš droši vien teiks, jā, es visu zinu par draudzību, bet es diezgan daudz gadus strādāju ar attiecībām un es nezinu visu par draudzību. Anna, pastāsti par savu labāko draudzeni. Kādas jums ir attiecības? Man labākā draudzene ir superīgs, fantastisks, ļoti gaišs un ļoti ambiciozs cilvēks. Mēs vienu otru papildinam, mēs vienu otrā iznesam labākās puses. Mēs ļoti sargājam draudzību. Mēs ar to nelielamies sociālajos medijos, tā teikt, klusībā kultivējam to draudzību. Mēs esam ļoti pateicīgas vispār universam un pasaulē kopumā un sakritībām par to, ka mēs satikāmies un par to, ka mums bija iespēja vienai otru atrast un arī šo draudzību izveidot. Un, manuprāt, draudzība ir aktīvs vārds. Tas nav tā, ka tu vienkārši, oh, es tagad draudzējos un man ir draugs un tas ar to arī izbeidzas. Nē, tā ir apzināta rīcība, ļoti nesautīga attieksme vienam pret otru, ka tu respektē otru cilvēku, viņa izvēles, bet tajā pašā laikā tu gribi viņam tikai labu. Un tā kā tu nesautīgi tam otram cilvēkam esi gatavs palīdzēt. Un kaut vai divos naktī tev uzraksta, Anna, es gribu braukt mājās, man ir slikti. Un tev ir tāds, ok, es ņemšu citībī un braukšu pēc tevis pakaļ. Un tu vari droši, nu tu vari uzticēties tam cilvēkam, ka viņš vienmēr tev sargās un vienmēr tev palīdzēs. Nu man bija savādāka situācija. Man ir labākā draudzene. Un mēs katru vasaru visu laiku pavadījām katru dienu kopā no rīta līdz vakaram. Un jau pēc nedēļas mēs vienkārši satiekamies un mums tāds, tā kā mēs klusējam, bet man patīk tas klusums, kad es tā kā ar viņu satiekos un vienkārši man patīk pavadīt laiku un ka viņi ir man blakus. Bet dažreiz es jūtos slikti, ka mums nav par ko runāt, jo nu jau beidzas tēmas un mēs vienkārši kaut ko randomā, kaut ko izdomājam, bet es visu laiku par to domāju. Nu, jau ļoti interesanti. Viņa ir 5. gads, bet viņa kontaktējas visu laiku ar vecākiem cilvēkiem, piemēram, ar mani kā 3. gadu un vēl citām meitenēm, kas ir 4. gads. Jo mums apvienoja visus basketbols tieši. Un dažreiz liekas dīvaini, it kā viņa ir 5. gads, bet viņa ir gudrāka par kādiem 3. gada zēniem. Sorry. Ne par tevi. Tas nebija tā domāts. Vienkārši tas, ka puiši... Jā. Atīsts lēnāk nekā sievietes. Jā. Vienkārši no vienas puses, tāpēc, ka viņa kontaktējas ar vecākiem cilvēkiem, liekas, ka viņa ir tā kā pieaugusi. Bet dažos brīžos, kad mēs strīdamies, es vēl jūtu, ka viņa ir bērns. Un liekam, tas ir tā problēma. Mm-hmm. Tā, priekš manis tā nav īsta problēma, jo es patikā bēbīts. Un, jā, bet dažreiz diezgan grūti. Nu, pirms mēs jau esam kaut ko pieredzējuši no vecākas dzīves. Viņa vēl ne, un viņa vēl to nesaprot. Es tā kā viņai skaidroju, viņai vienkārši daudz. Un viņa tā kā dažreiz arī cenšas mani apstrīdēt, un tāpēc arī dažreiz tie strīdi sanāk, jo viņa mani nesaprot, jo nu, viņai nekad tā nav bijis. Herbert, kāds Jā. Ir tavs labākais draugs? Man bija labākā draudzene. Mēs vēl projām kontaktējāmies
mēs uzaugām kopā. Viņai bija viens gadiņš, es biju tikko piedzimis, un mēs katru dienu bijām kopā. Tas bija līdz... Mēs pārvācāmies no Jūrmalas, tad mēs vēl bišķi kontaktējāmies, tad bija tāds periods, ka tā kā mazāk, jo, nu, mēs tā kā bijām pusaudži un katram savas intereses, savu hobiju, un tie arī nebija īsti kopīgi, man bija tā kā vairāk kaut kāda kultūra, teātris un tā tālāk. Viņai arī kultūra, bet viņai ļoti fokusējās uz zinātni, uz matemātiku, viņai aizgājās pirmo ģimnāziju un mēs satiekamies kaut kādās ģimenes sajietos kaut kur, it kā gribam satikties arī ikdienā, bet nesanāk laika vai nu vienam vai nu otram. Tā ir tāda draudzība, kuras varētu teikt, ka nu, it kā mēs vēl uzturam, bet viņa vairs nav tāda, kāda viņa bija bērnībā, jo bērnībā mēs nu, visu darījām kopā uz jūru, gājām, taisījām eksperimentus, tur cepām visādas cepums un visu kaut ko, un taisījām teātri izrādes, bet nu jā, tad laiks kaut kā ievirzīja katru savā ceļā, un jā, tāds arī bija šī pagaisa. Un kas tev ir draudzība?